Esiet sveicināti, sporta draugi! Sportsens TV uzsāka tiešo translāciju no LV virslīgas florbolā vīriešiem, kur šodien pēdējā spēļu kārta regulārajā čempionātā. Un piedāvājam translāciju no Ubrox sporta kompleksa, kur turnīra līdervienība šodien cīnīsies ar Talsi Irlovu komandu. Komanda nav varējusi sev parādīt optimālajā sastāvā, un tieši šobrīd, kad laukumā atgriezušies vairāk traumēties spēlētāji, komanda rāda tiešām atzīstamu sniegumu. Lūk arī pirmie vārti. Juris Gribusts atzīmējis ar vārtu gūmu pirmās trešdaļas 6. Minūtē, un mainieki izvirzās vadībā. Ticis vaļā no diviem pretspēlētajiem laukuma stūrī, pats nonāk labā metiena pozīcijā un met tālējā apakšējā stūrī. Tagad jau mainieku uzbrukumā. Uzalis uz Malonu laukuma stūrī. Malons Eglītim 2-0. Lūk, cik efektīvi piespēle jau. Mirkli atpakaļ Malons centās izdarīt piespēli, kur tika pārķerta, taču turpinājas kustība aizvārtē. Arī no tālās lūk šīta piespēle pārķerta. Vēlreiz spēlē uz Eglīti, kurš, protams, jau pārvietojies vārtu priekšā. Un tagad Treimans atkal 2-1 ar Golski. Lieliski piespēle pēdējā mirklī pagūst atpakaļ aizsardzībā. Eglīts izpelnās skatītāju ovācijas, un pretuzbrukumā mainieks spēja gūt trešos vārtus šīs dienas spēlē. Lūk, ko doda lieliska spēle aizsardzībā. Eglīts ticis atpakaļ aizsardzībā ar ātru piespēli. Atrod Petrovski, kurš spēlē uz Jurševski un saņem piespēli atpakaļ no Jurševska. Petrovskis gūstot trešos vārtus šīs dienas spēlē. Viens no Irlavas no floorball skolas jaunajiem talantiem, Mareks Stančiks. Viņš ir trešais rezultatīvākais. Laba iespēja viesiem, un beidzot arī viņi gūst vārtu šajā spēlē ar rezultatīvu metienu. Atzīmējis 9. numurs. Jā, Ričards Riekstiņš gūst skaistus vārtus pretuzbrukumā. Kā jau pieminēja, tieši šajā formātā spēlējot 4-4 abām komandām, būs daudz vairāk iespēju ātriem pretuzbrukumiem. Viensiem izdodas samazināt pārsvaru līdz diviem gūtiem vārtiem. Un šeit ar skaistu epizodi atbild mainieki. Lieliska Jāņa Jaunzem piespēle uz tālo vārtu stūri. Un Kārlis Bulāns 4. reizi šovakar liek kapitulēt Kārlim Švampem. Lūk, skaista piespēle Jaunzem izpildījumā, un Bulāns trāpa nogais precīzi tālajā vārtu stūrī. Nāks mēster Nērto nūjas pusi, un itin loģiski, ka bumbiņa lido pāri. Petrovskis! Laba saspēle vārti! Skatīsimies atkārtojumā. Īsti pat nesapratu, kurš tad gūst vārtu šajā epizodē. Tur bija gan Petrovskis, gan Malons, gan Eglītis. Lūk, Petrovskis izskrien vārtu priekšā. Taču šķiet, bumbiņa pat ir atrod ceļu vārtos no viesu komandas spēlētāja Armanda Budreikas. Iespēles Freimanī. Riekstiņam Freimanis neiešķirs pa metienu, turklāt kļūdas piespēlē, un 2-1 izskrien pretuzbrukumā mainieks Čāls. Kārtējo reizi viņam tiek dot iespēja atzīmēties ar vārtu guvumu, taču šoreiz Čāls nepieviļ. Gūsto vārtus Kaspars Čāls otrās trešdaļas 16. Minūtē un vēl vairāk nostiprina mainieku komandas pārsvaru. Čāls pirmais pie bumiņas savā zonā, var atgriezties uzbrukumā mainieki uz Bulānu. Ševskis, Eglīts, Eglīša metiens vārti. Jā, tieši tā tuvajā apakšējā vārtu stūrī precīzs ir Kristers Eglītis. Otrie vārti viņam šī vakara mačā izdodas realizēt skailisko vairākumu mainiekiem. Ragovskis 1-1 spēlē atkal kļūdas. Kuzulis. Š-
Skaisti vārti Jurševskim. Lūk, cik pavirši savā vārta priekšā nospēlē viesi. Un 8. reize šodien, kad izdodas mainiekiem gūt lieliskus vārtus. Skatīsimies atkārtojumā šo lielisko kombināciju. Lūk, Ķuzulis. Pa diagonāli met bumiņu uz Jurševski. Ķuzulis uzbrukuma zonā kopā ar Eglītu, kuram divi vārti šovakar. Tad jau atkal Ragauskas uzbrukumā ar Treimani. Ragauskas metiens vārti! Nācis patālā ārā no vārtiem Dišreits, tomēr nespēja tikt galā ar Ragauska raidījumu. Pāri plecam precīzi tālajā vārta devītniekā met Ragauskis. Atkārtojumā šis te moments. Kļūdas vārta priekšā un atkal pretuzbrukums viesiem. Kas par kļūdām viens te otrs komandas izpildījumā pašā noslēdzošajā fāzē komandas kļūdās, taču beidzot Krišs Streimans ar precīzi piespēli atrod Jāni Ragauski, kurš gūst otros vārts šivakar mačā. 8-3 mainiekiem izdodas. Neizdodas tikt galā ar šo kārtējo viesu pretuzbrukumu. Mēr atsākusies spēle pie mums Ulbrokas sporta kompleksā. Jurševska tālu piespēle uz Eglītu, kurš spēlē uz šķēlu. Eglīts, piespēle vārti! Skaisti izspēlēta kombinācija. Nesenāts mētiens Eglītim, taču labi norentējas situācijā. Atroda partneri laukumā vēl labākā mētiena pozīcijā, kurš gūst devītos vārts šīvakara mačā. Jaunzemes jau uzbrukuma zonā. Malonām neprecīzi piespēlē, tad jau Treimans steidz uzbrukumā Ragauski. Treimanis atpakaļ uz Barkovski vārti! Beidzot arī Deivids Barkovskis atzīmējis šīs dienas spēlē ar vārtu guvumu. Tas ir ceturtais vārtu guvums. Tās ir labi komandai šī vakara spēlē un pirmie vārti šovakar Barkovskim. Pēdējās spēles stabila vieta komandas vārtos, protams, ir izcīnījis Ivars Dišreits. Taču šovakar labi iespēja sev parādīt spēles laikā arī Edgaram Augstkalnam. Nu ko, dāmas un kungi, trio, bet Ulbrokas vin uzvaru šī vakara mačā un nodrošina pirmo vietu Latvijas LV virslīgas čempionātā florbolā vīriešiem. Un kā favorīti iziet izslēgšanas spēļu stadijā,